cilvēku spēju nu, sagatavot dažādām situācijām, un tad viņi pēc situācijas viņi var ar savu kritisko domāšanu, piemēram, izvēlēties savas opcijas, un viņi saprot, vai tiešām tas būs pareizi, vai tas nebūs nepareizi, vai nu, tādā garā, tad es domāju, ka... Vai jebkad, kad tev ir bīstama situācija, tu padomā par to, ko par to saka likums? Jo cilvēktiesības principā ir viens no augstākajiem likuma principu kopumiem, vai ne? Kas nu, veido mūsu tālāk tur katru vienu mazu likumiņu vai ko. Vai tu tā iedomājies, ka ko šajā situācijā man palīdzētu likumdevējs? Teikšu godīgi, man liekas, ka nav bijuši tādas situācijas, kuras esmu tādās situācijās, kur man vajadzētu pievērst uzmanību, vai es pārkāpu likumu vai nē. Mm-hmm. Bet noteikti, ka es ieturos tajās robežās, lai, nu, sekotu likumam, protams.